Latvija kara mainītā situācijā, Latvijas saimniecība kara mainītā realitātē, kādas darbības ir jāmaina mūsu pašiem, tāda varētu būt šodienas sarunas tēma, kad mēs rakstam šo ierakstu. Ir 3. marts, mans vārds Mārtiņš Grāvītis, kopā ar mani, mani kolēģi Uldis Rutkaste, Elmārs Zakols, Edvards Kušners. Pēc amatiem, es atvainojos kolēģi, vienkārši teikšu, bankas galvenais ekonomists, bankas galvenais finanšu stabilitātes pieskatītājs, bankas ilgtspējas un zaļā kursa lietu koordinētājs. Tad, kad es jūs aicināju, jums droši vien katram no savas jomas bija jau skats, kāpēc par šo ir vērts runāt mums publiski, palīdzēt cilvēkiem par to domāt, kāpēc tas jau liekas aktuāli, lai gan ir tik daudz nezināmo šobrīd. Jā, nu manuprāt, ir acīm redzami, ka faktiski karš, nevis konflikts un sankcijas nevar neietekmēt mūsu ekonomiku. Ja? Un kā jau Latvijas Banka iepriekš ir teikusi, tādas sankcijas, kas sankciju uzlicējiem faktiski nerada nekādus efekts, viņas visticamāk nebūs efektīvas. Ja? Latvijas ekonomika savu atkarību no Krievijas laika gaitā ir mazinājusi, bet neskatoties uz to, jo projām pagājušā gadā, piemēram, preču eksports uz Krieviju veidoja aptuveni 1,2 miljārdus, jeb 7% no Latvijas kopējā preču eksporta. Ja. Līdz ar to mums joprojām ekspozīcija pret Krieviju ir. Tomēr es šeit gribētu teikt, ka tā paredzamā ietekme sankciju un faktiski saimniecisko saišu pārtraukšanu ar Krieviju nebūs dramatiska. Latvijas ekonomika to, manuprāt, pilnīgi mierīgi varēs pārdzīvot. Jo pirmkārt mēs redzam, ka jau no 14. Gada, kad Krievija aneksēja Krīmu, daudzi uzņēmumi, jo īpaši ražojošajā sfērā, ir veikuši diversifikāciju, ja, un ir pārorientējušies uz citiem, tā skaitā rietumvalstu tirgiem. Šobrīd tā ekspozīcija, vai liela daļa no ekspozīcijas ir faktiski tā saucamajās reeksporta aktivitātēs. Liela daļa no tā ir vairumtirdzniecība, ja. Tur ir, zinām, protams, starpnieku uzcenojumi, ja, bet kopumā tā situācija nav tāda, ka mums, teiksim, vairums ražojušo uzņēmumu ir eksponēt pret Krieviju. Protams, tāda ir. Un šobrīd tā situācija ir diezgan tāda duāla. Tie daži uzņēmumi, un droši vien, ka tie ir vairāk simti uzņēmumi, kas ir eksponēti pret Krieviju, ir eksponēti diezgan būtiski. Tas nozīmē, ka Krievija viņam veidot, nu, teiksim, lielu daļu no viņu tirgus. Ja. Savukārt ir vesela virkne, un šādu uzņēmumu ir ļoti, ļoti daudz, ka ekspozīcija pret Krieviju ir nuli vai vispār nav. Ja. Tā kā skaidrs, ka atsevišķu uzņēmumu līmenī, teiksim, būs sāpīgi un būs droši vien tagad jācenšās pēc iespējas ātrāk pārorientēt savus tirgus, ja, no Krievijas uz rietumvalstīm. Tur, kur tas būs iespējams, protams, nu, tas nebūs viegli, bet manuprāt, tas notiks. Pagātnē raugoties, mēs skaidri varam redzēt, ka visās krīzēs, kur Latvija pagātnē ir cietusi, nu, uzņēmumi ir bijuši ļoti elastīgi. Ja, un teiksim tā, strauji mainoties situācijai, ir bijuši arī diezgan būtiski mainījuši savu biznesa stratēģiju un arī, teiksim, savu darbību. Un tas ir palīdzējis, zināmā mērā, krīzi amortizēt. Man būtu jautājums tīri par pēdējos gados daudz pieredzēto valsts atbalstu. Covid laikā mēs to redzējām. Vai šeit, arī šajā situācijā, būs jautājums par to, vai tas būs aktuāli un cik tas faktiski ir, nu, teiksim tā, mazliet pieļaujami, es teiktu, jo nu, pēdējos 8 gadus mēs tā kā esam ļoti skaidri sapratuši, kas notiek šajā tirgus virzienā. Kādas ir tavs skats uz Uldi? Ļoti svarīga tēma, bet es vēl pabeigšu pie iepriekšējā tas, ko es gribēju teikt. Neskatoties uz visu, ko es iepriekš jau minēju par to ekspozīciju, izskatās, ka pat ja sliktākajā variantā, ja mums, teiksim tā, modelējot, ka mums pazūda, teiksim, jau no otrā ceturkšņa visas eksports uz Krieviju, un tā pārorientācija notiek tikai pakāpeniski, un piemēram, gadu laikā tikai pusi no zaudētājiem izdodas atgūt citos tirgos. Nu, tā ietekme uz ekonomiku ir neliela, krietni mazākā 2% no IKP. Tas nozīmē, ka faktiski šāds šoks mums palēnināt ekonomikas izaugsmi, bet neradītu recesiju. Ja? Tas ir svarīgi atzīmēt. Protams, zinām, ietekme būs arī energoresursu cenu sadārdzinājumam. Ja? Un tur ir, man liekas, ļoti svarīga arī valdības reakcija gan energoresursu sagādes jautājumos, gan arī iespējams papildus energoresursu cenu kompensācijai iedzīvotājiem, kā to esam redzējuši jau šī gada sākumā. Bet par atbalstu es noteikti teiktu, es sāktu ar to, kādu atbalstu mums nevajadzētu sniegt. Un noteikti mums nevajadzētu sniegt atbalstu tādā veidā, kā mēs to darījām pandēmijas laikā. Jo jāsaprot,
cietīs uzņēmumu ar milzīgu ekspozīciju pret Krievijas tirgu. Ir jau ilgstoši zināms, ka Krievija nav stabils partners, ka tur šie riski ir. Uzņēmumi bijusi iespēja pārorientēties un tagad mākslīgi, kā saka, uzturēt pie dzīvības tāds uzņēmums, kas to nav izdarījuši un kur šī ekspozīcija ir milzīga, manuprāt, nav prāta darbs. Pirmkārt, tā ir tā, ka visticamāk sadarbība ar Krieviju ir cauri, nu vismaz uz kādu laiku, kamēr tur nemainās politiskā situācija. Nu, līdz ar to, manuprāt, ja valsts domātu par atbalstu, tad šeit drīzāk būtu atbalsts jāvirz uz to, kā pārorientēt uzņēmumus. Un, piemēram, ja uzņēmumam ir kredibls, ticams biznesa plāns, ka viņš var, teiksim, sākt savu produkciju tirgot citos tirgos un pārorientētas no Krievijas, un tur, teiksim, ir lielā iesaista, tur varētu būt arī, piemēram, Altuma iesaista, tad šādā gadījumā varētu veidot kādas atbalsta programmas uzņēmumiem, kas palīdzētu un pātrinātu šo procesu. Jā. Bet visādi citādi, ja mums dēļ sankcijām un dēļ šīs saimnieciskās darbības pārtraukšanas ar Krieviju, ekonomika tomēr nu, cieš nopietnāk nekā sāk. Liekas, manuprāt, un ir nepieciešama vajadzības sniegt šo makroekonomisko atbalstu, ja, tad tas ir jāsniedz iedzīvotājiem pamatā, manuprāt, energoresursu cenu zināmai daļējai kompensācijai. Nu, līdzīgi, kā bija gada sākumā, tur, protams, par tiem instrumentiem var runāt, kā tieši, kādā veidā, bet, manuprāt, pamatā atbalsts būtu sniedzams tieši caur šiem kanāliem. Paldies, jā, pie energoresursiem nākamajai ziemai un nākamajiem gadiem, tur mēs vēl nonāksim. Bet pirms tam es gribēju par tautsaimniecības finansēšana un tā stabilitāte, cik kā mums ir ar šo sektoru. Es saprotu, ka tur mums ir, nu, atkal ir divi gali, kokam ir pats sektors, cik tas ir, teiksim, eksponēts šajā virzienā mums, bet otrs ir, kā ir ar pašiem klientiem, cik mēs esam spējīgi, joprojām turpinam būt kredīt spējīgi un maksājam un aizņemamies un daram šos procesus. Kā uz to skatās, Amār? Finanšu sektorā, es domāju, šķiet, ka centrālais vārds šobrīd vairāk kā jebkur citur ir sankcijas, lai cik tās būtu apusēji sāpīgas, tās šajā brīdī viennozīmīgi ir labākā no politikas un rīcības alternatīvām. Un, nu, ko pēc būtības jārēķinās, ka līdzīgi kā ekonomiskā sadarbība arī finansēs krīt tāds savu veida dzelzs priekškars. Un praktiskā nozīmē, lai cik mūsu arī globāli finanšu sektors ir pēdējos gados investējis savā kapacitātē kontrolēt šīs pastiprinātās naudas atmazgāšanas, novēršanas un sankciju prasības, jārēķinās, ka tā saišu saraušana Krieviju un Baltkrieviju būs daudz lielākā izriet no pašām sankcijām un daudz faktoru iespaidā. Būs noteikti pastiprināt mēģinājumu apiet šīs sankcijas, tāpēc, nu, kurš finanšu tirgus dalībnieks pats par sevi būs piesardzīgāks, sankciju saraksts pastāvīgi aug, pats tirgus Krievijā kļūst neatraktīvs, ja? Bet svarīgāk pavis, es domāju, ka šeit centrālais un pamatoti kļuvis tāds reputācijas jautājums, kas regulētā finanšu sektorā ir ārkārtīgi nozīmīgs faktors. Ja? Attiecībā uz ekspozīcijām, ko tu jautāji, es teiktu līdzīgā ekonomika arī finanšu sektorā, ekspozīcija pret Krieviju, Baltkrieviju pēdējos gados ir ļoti būtiski samazinājušās, es pat teiktu vēl izteiktāk finansēs nekā ekonomikā, un tās atlikušās ekspozīcijas nav sistēmiskas. Vienkāršā valodā sakot ekspozīcijas, tas ir tātad, cik mēs esam tur devuši kredītus, cik mums ir tur kaut kādi projekti, cik mums ir investīcijas mūsu kapitālā no turienes, un tā kā tādā virzienā to mēs varam. Jā, tieši tā. Tas attiecās ne tikai uz regulētiem tirgus dalībniekiem, bet arī, nu, jebkuru privāto investoru, jā. Tomēr tas Krievijas finanšu tirgus arī pēc Krīmas notikumiem tomēr, jā, šīs energoresursu cenas auga, bet pats tirgus kā tāds eiro izteiksmē, viņš nebija tāds gluži izaugsmes tirgus atraktīvs. Un, protams, visi šie ģeopolitiskie riski, jā, un daudzi citi faktori, tā kā es teiktu, tas samazinājums, kas ir bijis un kas vēl palicis, tur jau liels ceļš ir noiet. Bet, nu, jebkurā gadījumā, es domāju, visiem iesaistītiem jārēķinās, ka būs praktiskā izteiksmē, būs tomēr jāiegulda laiks, uzmanība, resursi šo daudzo sankciju ievērošanas kontrolē, ja, un tur var būt tas mērķis kaut kādām politikas darbībām būt, lai tas sankciju režīms efektīvi strādātu uz tiem mērķiem, ja,
un darīt to efektīvā veidā. Ja? Bet pēc būtības tas ir stāsts par tādu dzelzs priekškaru un saišu saraušanu. Protams, tur ir, cik tās saites ir bijušas, ja? tad tur būs zaudējumi iesaistītām pusēm, ja? Bet tur jau liels ceļš noiets pēdējos gados. Bet otrā lieta, ko es gribēju tomēr atzīmēt arī ar pēdējā laika, tādas paralēlās lietas, kas ir notikušas, kriptovalūtas vai kriptoaktīvi, kā mēs sakam, un daudz citu tādu tirgus segmentu, kas ir attīstījušies pēdējā laikā, kur man pašam personīgi tas viedoklis, ka viņu tas nav labs tūkojums vārdam hypes, ja, bet viņu tāds atraktivitāte. Jā, atraktivitāte bija tomēr saistīta ar nu, tām šīm pastiprinātajām prasībām naudas atmazgāšanas un sankciju jomā. Un jārēķinās, ka šis segments nav regulēts, ja, un caur viņu visticamāk mēģinās, nu, būs nu, viss pastiprināti mēģinājumi kaut kādā veidā šīs sankcijas apiet. Ja. Un es domāju, tā būs tāda tendence, mēs jau tagad redzam lielas svārstības tirgū, sākotnē ir liels, kā saka, pieprasījums pēc šādiem alternatīviem kanāliem, ja, bet politikas ziņā un arī tādas sabiedrības attieksmes ziņā, es domāju, ka tur ir tomēr daudz vairāk līdzīgi, kā mēs runājam par sociālo atbildīgu un, teiksim, ilgtspējas lietām un reputācijas jautājumiem, ka šajā segmentā, nu, es domāju, pamainīsies tā attieksme, ja, un varbūt tās rozā brillis par to, ka šis ir tehnoloģiskās inovācijas daļas un tie risinājumi, kas tur ir, nu, tomēr būs salāgot arī ar to aspektu, ka daudz no šī tirgus atraktivitātes bija tieši tas, ka regulētā finanšu sektorā, ja, nu viņš ir centies, kā saka, kalpot kā tāds palīgs saprātīgai un atbildīgai politikai, ja, un neļaut izmantot finanšu sektoru nelikumīgām darbībām. Ja. Tā kā tas ir tāds otrs aspekts, man liekas, kur attiecīgi gan sabiedrības attieksme, finanšu sektora attieksme un politikā tas varētu būt tāds izmaiņu punkts. Un trešais, kas man liekas ir svarīgi, finanšu sektors jau starpnieks, ja viņš novirz uzkrājumus uz investīcijām, un tas, ko mēs tagad redzam ar to saišu saraušanu, ka tās investīcijas, kas plūda uz Krieviju, ja, un tur, kur tika investēts, un kas pasaulē, kā saka, bija tā atkarība no Krievijas energoresursiem, Krievijas izeju materiāliem, pārtikas, šīm precēm, nu tagad jau ir skaidrs, ja, ka tās naudas plūsmas, viņas pārvirzīsies visticamāk uz citiem līdzīgiem attīstības tirgiem, valstīm, kurās ir šie resursi, ja, lai apkalpotu, kā saka, pasaules vajadzības, un tas notiks dabiski, bet nebūtu slikti to arī veicināt. Ja valsts, protams, gribēs būt pašpietiekamā, kas šīs piegādes ķēdes ir lielās problēmas, ja, bet resursi ir tur, kur viņi ir, un es domāju, ka tagad tās naudas plūsmas arī pasaulē globāli ies, un viņām vajadzētu iet, lai investētu, lai būtu tas piedāvājums un kapacitāte citās vietās, kur tie resursi ir, viņus piegādāt. Paldies, Amara. Energoresursus mēs jau esam paspējuši vismaz divas reizes, ja ne trīs pieminēt. Edvards, sāki lūdzu, enerģētika un šis sektors mums, kas tad tagad īsti notiek? Gāze, es saprotu, mēs pārējām uz sašķidrināto, cik vien maz varam, tehniski mums tādas iespējas tā kā ir nākamajai ziemai, mums tā kā ir nu, skaidrība un darbs jau sācies, bet jautājums ir par nākamajiem pāris gadiem, tepat arī droši vien klāt arī tad jau zaļā kursa situācija, ja reiz enerģētika. Jā, jātiet, šī ir tā interesantā situācija, kad karš var padarīt pasauli zaļāku, ja mēs skatāmies uz ilgtermiņu. Un te ir runa, protams, par liela fosīlā resursa ražotāja, piegādātāja izslēgšanu no tirgus, kas viennozīmīgi nozīmē, ka ir jāpāriet uz zaļākām tehnoloģijām, uz alternatīvām, kas ir ar tādu ilgtermiņu skatu jau. Bet īstermiņā mums nav iespējas to izdarīt tik ātri, kā gribētos. Tas nav tā, kā aiziet uz autosalonu un nomainīt savu, teiksim, dīzeļa automašīna pret elektroauto. Tās ir investīcijām vajadzīgs laiks. Un šobrīd arī tās plānotās, jau kas ir noteikti vēl agrīnā diskusijas sadijā, bet kas tiek apspriests Briselē, masīva Eiropas gāzes sistēmas pārslēgšana uz sašķidrināto gāzi, uz piegādēm ar kuģiem. Tās ir investīcijas, kurām nepieciešami vairāki gadi, lai tiešām varētu runāt, kad ir pilnībā
gāzes apgādes sistēmu pārorientēt. Un tas arī daudz starp savienojumu, tie ir jauni termināli. Un tas arī ir liels jautājums par to, kur šo gāzi ņemt. Jo tikai uz 25. 26. Gadu, piemēram, Katarā varētu būt jauns iegūs jaudas ar pietiekami interesantu kapacitāti priekš Eiropas apgādes. Un tas nozīmē, ka mēs paralēli intensīvi investējot zaļajās tehnoloģijās, tomēr būsim spiesti investēt arī sašķirinātās gāzes infrastruktūrā, kas tomēr ir fosilā infrastruktūra. Cerams, ka daļa no tās varētu izmantot vēlāk arī citām tehnoloģijām. Bet te mēs nonākam jau pie jautājuma par Baltiju un Latviju. Mums infrastruktūra ir tāda, kāda ir. Tas ir Klaipēdas termināls vienīgais Baltijā. Un nepārāk... Netaputīs skulte, ja? Neuzbūvētā skulte? Jā, no skulte ir neuzbūvēta, tas ir vienkārši fakts. Tātad viņas nav. Un viņi nevar uzbūvēt arī pa vienu sezonu. Un Klaipēda var nodrošināt Inčukalnu, līdz ar to arī Baltijas valsts ar gāzi, ja tiek ļoti precīzi, teiksim, laika ziņā, un blīvi izmantot visu laiku, lai paspētu uzpildīt Inčukalnu. Pamatā tas jautājums arī par šauro savienojumu starp Latviju un Lietuvu. Vai tas nenozīmē, ka ir vajadzīgs arī kaut kādas lielākas koordinēšanās, tā teikt, starp Baltijas valstīm, izmantojot šo Jā, iespēju, ja? tas ir viens elements, kas vismaz man nav zināms, ka tādas diskusijas būtu notikušas un vainagojušās ar panākumiem, ka mēs nevis kā šobrīd Baltijas energo uzņēmumi konkurē pie Klaipēdas termināla, bet ka mēs sinkroni un saskaņoti kopēju interešu labā un iespējams arī ar kopēju gāzes iepirkumu, kur ir zināms problēmas ar Eiropas regulēm, bet manuprāt, jebkuras juridiskas problēmas šajā situācijā ir risināmas, ja ne Latvijas, tad Eiropas līmenī, un kad ir šī skaidrs piegādātājs un ir rūpīgi izplānot Klaipēdas termināla izmantošanu visu trīs valstu interesēs. Jo jāsaprot arī, ka gāzes kuģi, ja mēs šobrīd sākam viņus, teiksim, katru valsts kaut kur medīt jūrās un mēģināt viņus dabūt līdz Klaipēdai, tad tas nozīmē Baltijas jūras pašā dziļumā. Mēs gribam, lai šie gāzes tankuģi nonāk līdz Klaipēdai, ejot garām daudzām valstīm, kuras ar lielu prieku savos terminālās uzņem šo gāzes kuģi. Ja, tā ir tāda, jāsaka, gaļas gabala vilkšana gar pīģer krātiņu. Un te mēs nonākam arī pie tādu būtisku jautājumu, kāda ir vispār mums vajadzīga enerģija, un tas ir jautājums par energoefektivitāti. Un tas ir nokavēts stāsts priekš īstermiņu risinājumiem, un diezgan neveiksmīga situācija, kad mēs šobrīd aktīvi investējam jaunās iekārtās, siltuma iekārtās, kā pieņemsim siltuma sūkņos, kur valdībā ir tagad granta programma, un liekot šīs iekārtas neefektīvās ēkās, mēs faktiski daļēji šo naudu izmetam, jo tiem pašiem siltumsūkņiem vēlāk ēku siltinot var gadīties, ka tie ir jāmaina, jo tehnoloģijas siltumsūkņiem vairumam ir tāds, ka viņi nav darbināmi ar daļēju jaudu, jo tas būtiski samazina šo iekārtu resursu. Daudz racionālāk būtu vispirms veikt siltināšanu un tikai pēc tam pielāgot tam iekārtas. Diemžēl šī steiga liek rīkoties pretējā virzienā, kas nozīmē, ka šis investīcijas tomēr ir mazāk efektīvas no plānošanas, no loģikas viedokļa. Jā, ka tev jāuztraucās ir par to, vai tu nākamajā ziemā būs kaut cik siltumā un aiznākamajā, tad, protams, ar to ir jārēķinās, tas vienkārši ir nosacīti. Nu, labi, tās ir kara izmaksas, kara radītas izmaksas, tur neko nevaram darīt. Tad tu pieminēji jau to iešanu prom no fosīlā uz zaļo nosacīti. Saprot, ka valdība ir arī ko jaunu pieņēmusi, kā plānos attiecībā uz vēja enerģiju, teiksim, tur pietiekami ir lielu apjomu nākamajos 5 gados, tā kā papildināt vēja parkus Latvijā, vai tas arī ir atbalsts jau tāds jūtams šīs krīzes ietvarā, vai tā to var uztvert? Pat pie salīdzinoši īsiem uzstādīšanas laikiem, tomēr neko daudz, es domāju, šajā vasarā no vēja parkiem uzstādīt nevarēs. Mēs paskatāmies projektu, kas ir Latvijas valsts mežiem ar Latvijas Energo, un tie ir vairāki gadi, kamēr notiek projektēšana, visu dokumentu sagatavošana un uzstādīšana un saslēgšana. Līdz ar to, jā, vējš ir nopietna tehnoloģija, kopējais šobrīd tādu ticamu projektu apjoms
ja mēs skaitām starpvaldību projektus, šo jauno Latvijas valsts mēžu Latvenergo koprojektu un privātos projektus, viņi būtiski pāršniedz Daugavas visas HES kaskādes jaudu. Tātad vējš ienāk kā ļoti nopietns spēlētājs. Protams, tam nāk arī savas blaknes ar nepieciešam balansēt šo energo avotu, bet arī tur nu, cerams, ka tehnoloģijas pamazām attīstīsies un kļūs aizvien efektīvāks. Bet mēs nevaram runāt, ka vējš un šie lēmumi, kas pieņemts, kaut ko būtiski mainīs mums īstermiņā. Īstermiņā mums problēmas saglabājās un vēl jau vairāk tas, ka mēs esam atkarīgi arī frekvences nodrošināšanā no Krievijas elektrotīkliem joprojām Baltijā. Un tas ir mūsu vājais punkts. Bet nu, tas ir kaut kas tāds, es saprotu, kas arī mums ir bijis tā kā pārredzamos plānos, ka tūdaļ mēs tā kā taisamies no turienes atslēgties, bet tas ir jebkurā gadījumā tāds vandāmes cienīgs triks, ja, respektīvi pārkāp gaitā ejošās kraus mašīnās no vienas otrā, vai ne, nobalansējot vienu brīdi starp tām un, tā teikt, iespēja tev ir vienreiz un kļūdīties, tu nedrīkst, ja, bet tas ir principā, nu, tas tā kā nākamo 5 gadu jautājums, tu, kas esi šajā jomā iekšā, kādas ir tās mūsu šobrīd te plāni? Tā vienošanās starp Baltijas valstīm bija, ka 25. Gadā mēs pārējām uz sinhronizāciju, atslēdzoties no Krievijas tīkliem. Un no enerģētiķa ieskatā tas tomēr ir ļoti ambiciozs, apjomīgs un tehnoloģiski un intelektuāli sarežģīts process, kur pātrināt, pieņemsim, šīs vasaras laikā veikt šo atslēgšanos tehnoloģiski nav iespējams. Līdz ar to, jā, tas ir bijis plānots. Bet atkal, kā daudzos citos gadījumos, laika grafiks nesakrīt ar to spriedzi, ko ir radījis karš. Un tā ir tā pamata problēma enerģētikā, ka plāni tiek vainu tagad realizēt ļoti ātros tempos, kas nevienmēr ir efektīvi no investīciju viedokļa, vai arī mēs vienkārši esam spiesti atzīt, ka mēs neesam gatavi daudzās jomās, kaut gan esam uz pareizām sliedēm, bet nu, mēs nevaram skriet pa priekšiem vilcienam. Kolēģi, noslēdzot, tāds iespējami naivs jautājums, bet es kā vidusmēra pilsonis te klausos tagad arī par šo, to, ka mēs esam spiesti un joprojām turpināsim kādu brīdi, ja vien mums vispār pārdos pirkt šos fosīlos resursus no Krievijas. Kā tas, nu tā teikt, iet kopā, ka tev visas emocijas principā saka, ka nu to nevajadzētu darīt, vajadzētu pārtaukt, bet mēs esam spiesti to turpināt darīt. Kāda ir jūsu pieeja? Kā jūs, teiksim, dzīvojat ar šo pretrunu un reizē spējat turpināt sevi teiksim, tā, nu, cienīt un dzīvot? Kā jūs uz to skatāties, kolēģi? Man šeit nav vieglas atbildes. Es teiktu, ka mums ir pēc iespējas ātrāk jāatslēdzās no Krievijas gāzes un enerģijas resursiem. Ja? Bet šeit tas ir jautājums energo speciālistiem. Vai tiešām tad neveidojas tāda situācija, ka, nu, teiksim, cilvēks ziemā nosalst un ka tās sekas ir dramatisks. Ja? Un šeit ir jāsaprot, kā mēs varam aizvietot. Skaidrs, ka Krievija pasaulē ir diezgan būtisks energo resursu piegādātājs. Bet no otras puses mums jāsaprot, ka pērkot Krievijas gāzi mēs finansējam karu Ukrainā. Ja? Un tas ir ļoti nepatīkams jautājums. Par enerģētiku tomēr ir jāsadala to, ko var un ko nevar izdarīt. Kā es minēju, Baltijas valsts veido vienotu pieeju un saprātīgi izmanto klēpēs terminālu, mēs faktiski varam jau šobrīd atbrīvoties no nepieciešamības iegādāties Krievijas gāzi. Elektrības tirgu, jā, tas ir sarežģītāk, tur mums tās izvēles faktiski nav, un mēs arī nevaram darbināt nevienu iekārtu pat ar zaļajām tehnoloģijām saistīt, ja mums elektrosistēma nestrādā. Bet, manuprāt, tas glābiņš tomēr šai ziņā ir tas, ka mums ir virkne dažādu iedarbinātu sankciju, ka mēs spējam arī pietiekami pacietīgi uztvert tās negatīvās izpausmes, kas parādās citos ekonomikas sektoros, un vienkārši daram visu iespējamo pārējās jomās, ja reiz mēs nevaram enerģētikā tik viegli izdarīt izvēli, kas attiecās uz šo elektrības tirgu. Paldies, Edur. Tas bija caur praktisku rīcību pie optimismu mazliet lielāk, cik viņš vispār šajā situācijā ir iespējams. Paldies, kolēģi. Vai tev bija, Elmār, vēl arī piebilstams? Jā, es arī par to tēmu domāju, ka kā ar to labāk sadzīvot, es domāju, vajag maksimāli censties šīs emocijas ievirzīt nu tad, praktiskos darbos, jo šīs lietas, lai mazinātu atkarību, būs nepieciešamas lielas investīcijas un ilgstoši,
Un vienkārši ir jāizmanto šis brīdis, lai apzinātos, jā, ka šis solis ir jāveic, ka tā ir ievainojamība un tas jautājums ir jārisina. Un neatlaisties no tā, pat ja tas maksā lielus resursus, lai kaut kas, nu, kā saka, mēs nepazaudējam tieši to šī brīža, to momentu, jā. Jo tas prasīs, kā Edvards teica, ilgstošu laiku, daudz naudas un vajag uzlikt to uz pareizām sliedēm. Lai tas nav kaut kāds ātrs emocionāls lēmums kaut ko tagad atslēgt, bet lai mēs tad izstrādājam un nodrošinām to risinājumu. Un tas prasīs ilgāku laiku un vajag, kā saka, tās emocijas ievirzīt pacietīgā, neatlaidīgā, mērķtiecīgā darbībā. Paldies. Pacietības brīdis, kas ir jāīsteno darbībā, jā. Tas laikam ir tie secinājumi, ko esam šajās minūtēs spējuši darīt. Es ļoti ceru, ka šī skaļā domāšana, ko mēs, tas laikam bija tas vingrinājums, ko mēs šeit mēģinājām izdarīt, ka tas varbūt cilvēkiem arī šajās dienās, šajās stundās par šīm lietām domājot palīdz. Par to jums, kolēģi, paldies uz sadzirdēšanos šajā vai citādā formātā citreiz. Paldies, kolēģi!